Atslēgties un drusciņ domas, noslēgt no tā, kas notiek ikdienā. Nu, droši vien Latvijas hokeja čempionāts, kur tagad arī norisinās izslēgšanas spēles. Pusfināla cīņas vakarā ar Kasparu Dvinski izmantojām iespēju aizbraucām līdz Jelgavai ar vilcienu un izbaudīt, kā tad par īstamu hokeju var skatīties Latvijā. Spēles. Skandināšanas ir gatavs dzert. Pauvars ir. Tik lēnīgi kanāt. Es braucu ar sievu uz Rīgu, viņam aizbraucu uz Ozolu. Tur pie Akarpals ir uz Ozolu, viņa man izlaiž ārā. Viņa iet uz veikalu, es viņai atradoties saku, mājās būšu vēl, būšu arī bišķi ierēbs. Un garām gāju pāris. Yes! Sekojam plūsmē. Pagaidām es panas neredzu, bet mēs viņus kaut atradīs. Izstāst, kur ir? kur ir komanda? Sievietē, kas kāp ārā no vilciena, jā? Ok, es biju nepieklājīgi, es skatījos viņas telefonā, bet viņa bija atvērusi Latvijas hokeja federācijas mājaslapu. Tad viņa iegāja virslīgas lapā un skatījās, ka šodien Zemgale ir Liepāja spēlēs. Atvišai! Biļets vajag nopirkt vispār uz hokeju, jo mums nav biļets. Mēs tā aplauzīsimies, jo prāmnieks mēģināja iestāstīt, ka visi vienmēr izpārdos hokeja čempionu Latvijā. Mēs paši bez biļets ejam. Ko mēs darīsim, ja nebūtu? Bet zini, kas mēs vairāk patīk, ir prāmnieki. Apties ir šitādi vizardu bārdi. Čisti! Pateikt arī stūrienu, ko tas dos? Ja tu stūrienu? Ej stūrienu! Paim skefīni varbūt. Agavs ekonomika. Nu, pa divi vajadzētu. Tā, pa divi. Tad mēs esam tā kā viena komanda. Nu, jā, skaitās... vienā gultā guļat, kā visi sāk. Nu, kā jūs zinājāt? Jums alus ir? Nav alkohola, nav cigaretes, nav. Tāds veikals. Es nesaprotu, kāds veikals vēl strādā. Pārtiks veikals, kurā alus nav. Bet tur bija spēcīgs kefīrs izskatījās. Un šitā nav tā vieta, kur nauda atmazgāda. Zingalē! Atnācām uz Meku. Atradām halu. Jā. Neizmantojām telefonus. Nu, jā. Gājām Bozmanī. Pa plūsmu. Nākamais uzdevums ir tiešām cerēt, ka biļets būs. Tad ir jāieņem vieta kafejnīcā. Zemgale, vecais logo. Es gribās teikt, ka te agrāk streetballs ir noticis. Šitajā? Jā. Man liekas, ka ne. Ir šitajā. Bet tev vajadzētu būt pasitiski labu vietu īstenībā. Ā, jā, man liekas, šitā nebijis, jā. Jā, te bija. Bet tu zināji, ka Edgars Lūsiņš kādreiz spēlējis Zemgalē? Kad vēl bija Latvijas čempions, kad bija ļoti vāja komanda un viņam bija maz 60 metienu spēlē. Pa Zemgalu šodien. Un nav problēma. Šis būs tas, ko es noteikti nopiršu. Nē, un pa šitādām cenām. Wow! Ar karti visu var izdarīt. Investīcija visticamāk nesakstīt. Zini, kā ir? Mēs ļoti cerējam, ka Zemgale uzvarēs un Arču mums aizvedīs mājās. Ja zaudēs, Arču mums nevedīs. Ar
es redzu tikai piesnešu galvu. Zini? Ka? Var tā arī tik pārpārlikties. Citādi, ne? Ļoti saprast, nu bija, iztais, ka bija konteksts ar nūja vārds, bet vai tu paņemsi? Iekšā vai tu sieši? Iekšā jau. Tas fontiem tas sūds. Bet tagad viņš uztaisīja kontaktu, es neredzēju no tā gabala, vai viņš tur kā ir pieskatās, skatās, ka nē. Bet tagad ir bija vārts sabijāt, kā vārts ir kontaktu. Tika liekas, ka sorry. Pārāk ilgi pauzīt. Viņš uzrācas par alles, par hokeju. Mazdies zārti, viņš tēlas norādās. Es nezinu, bet viņiem ir, nu, es ir ar bitlenīti normāli tā. Es mēs saprotu, vai fošīs no bitlenīti ir. Viens būs. Jep! Bī konteksts vārstiem, bet tas bija pēc tam, ka arī bija vārtos. Vārstiem, ka arī bija 5 pret 3. Tāpēc, ka nebija jābūt 5 uz 3 vārstus, laikam, bet ok. Viņš teica kropi. Jā, bet tie labi! Divi hokeji spēlē pirmajā periodā. Es esmu apmierināts. Tas ir vairāk nekā viņiem, bet iepriekšējā spēlē kopā ar vispagarinājumu. Kā patīk periodu Rīgas? Ļoti labi. Jā, es te biju vienīgais, te nebija cilvēki. Vispārējie muļķi bļāvi iekšā kaut ko nesaprat par ko. Viņš aizgāja projām. Viņš viens pats dzer savas dzērienas, kas bija mums domāt, un atrad jaunas draugs. Es vienkārši nezinu, kā to vispār raksturo. Es aizgāju, bija 1 minūte 40. Es gads 10 minūtes bija 1. Kas tur notiek? Bet ir jau normāli 3-3. Bet priekšā. Dzīvībā priekšā. Ir beidzies otrais periods, 3-3. Kāpēc Zemgale uzvarēs? Tāpēc, ka viņi ir labākie. Tas tā kā skaidrs, bet kas viņus padara par labākajiem? Mēs? O, izcila atbilde. Saliņš vienmēr ir tikai 2,50 maksājis. Kāpēc viņš 2 maksā? Mums rīdzinieks čakarē! Mums čakarē! Labi! Nu, kas mēs 2 pa 2,50 arī liekas normāli. Mums 2,50, jums 2. Nu, kā ne? Labi, bet jūs nākat visu sezonu nācāt? Regulāri, visu laiku. Nekad neizlaižu nevienu spēli, ja ir iespēja. Cik gadus jau hokejs ir sirdī? No dzimšanas. No dzimšanas visu dzīvi? Protams. Arts Sābols daudz labājās, kā varbūt esat citās spēlēs vairāk, līdzēt citās mazāk. Arts Sābols, viņi var dzirdēt, ka viņš latviski runā, vai ne? Latviski? Iespējams, ka viņš runā latviski. Jā, neviem bija, tad, kad nelamājās. Jā, arī tad, kad nelamājās. Jā, tā kā lamājās latviski, ne? Mums ir diemžēl tā pienāca visiem tas, ka mēs lamājamies tikai krieviski. Jā, bet viņš latviski var arī, jā? Nu, nezinu, laikam labu vārds latviski. Bet viņš labi motivē, jā? Es varu iemācīt viņam. Bet Arča labi motivē, ir viss kārtībā, vai ne? Protams, jā. Protams. Jā, ir pietiekami skaļi, tu raksturiņš viss ir, jā, var jūs, ka sezonas laikā ir progresiņš, jā? Ne tikai sezonas, pirms tam jau arī viņam bija progress. Nā, nu forši, nu. Nā. Tā jau fināls bez variantiem, ne? 100 punkts. 100 punkts, dā, turās. Jā. Ko finālā gribas pretī? Vienalga, nav starpības. Es visus ņemu, kas nāku šeien pretī. Kristiāna, kāpēc hoķīts ir pat labākā štēle, ko Jelgavā darīt? Jo pa lielam mums jau vairāk basītes nav, futenītes mums nav, hoķīts tāds ir vienīgais, kas palicies. Pilsētā ir tāds baziņš par to, ka ir sācies pusfināls un tā. Nu, jā, protams, ir cilvēki nāk senāk uz regulārās sezonas beigām, jo cilvēki skatīt pani nāc vairāk. Šodien jau arī grīz pilni. Ok, es skatos, tu esi pilnā mērķā cēpa. Sirds. 4-3 Zemgale uzvaras. 4-3. A 5-3 nedar? 3-3 mums nedar. Bet 4-3 tas būs pamatlaikā vai papildlaikā? A ir atšķirība? No turnīra tabulas ne, atšķirība ir tāda, vai mēs paspēsim uz vilcienu vai ne? Galvenais, ka uz vilcienu? Pa Zemgali. Pa Zemgali! Par dzimtenē! Zemgale! We'll be right back.
Parāds vēl. Garnie cilvēki! No, redzējā! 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 Jā, vilcien nokavējuši! Vilcien mēs esam nokavējuši! Es esmu tik mīksts jau! Un ir palīdz 3 par 3! Jā! Ja to ir overtime sāksies. Pirmais, cik jūs ilgi braucāt uz Zemgali, Zemgals, Jelgavu, lai skatītos hokejam, cik ilgi bija jādomā, vajadzēs vai nevajadzēs braukt? Nē, nu, zin kā Latvijā, ja kurš attālums nav, nu, liels hokeja fanām. Daugavpils arī nebūtu? Nu, nē, nu, esam bijuši uz Daugavpils šo sezonu. Nu, cik ilgi jābrauc no Liepāju? 6 stundas uz Daugavpils. Nu, uz Daugavpils, bet nu šeien jau mēs pusotru otrā stundā, jā. Ja jūs tā kā spēli atbraucāt, jūs atbraucāt uz iepriekšējo, palikāt pa nakti un tad vēl un tad uz šito? Nē, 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 un arī uz šo atbraucām speciāli. A jūs visu sezonu tā kā skatāties līdzi un Liepājas komandai, jā? A, kur tā odziņa, kur tā odziņa? Man bija esi... spēlēt, ja? Ah! Pagais tagad neredz uzvārdu, parādu uzvārdu. Vismār tas ir mans uzvārds. Man arī viņas mārķis, šis ir Paga, bet tas taču ir, viņš jau bija MVP kandidāts šos. Jā. Jā. Daudz. Jā. Jā, es nenobalsu. Es ceru, ka man neuzdrav šobrīd jautājumu, es nenobalsu. Tāpēc nenobalsoju. Gricīns, ka viņš tomēr vairāk punktus saldīgi beigās kopā. Nu, no, labi. Zīkā, mē, nu, tas piedod. Bija, es padod, es apdomāju to. Rītinieks. Es nebija tāpēc. Es nebija tāpēc. Labi, bet tagad mūsu skatītājiem. Kāpēc būtu jābrauc uz Liepāju skatīties hokeju? Kāpēc? Nu, ja jūs gribat redzēt labu hokeju. Liepāju spēlē labāk? Nē, nu vispār, ja nav kur spēlē Liepāju, tur ir labs hokejs. Tur ir labs hokejs. Atmosfēra labākā šeit? Nu, zin kā, Jelgavas faniem cepurnost. Tergalās! Jā, bet tiešām. Ļoti daudz cer. Jā, tas ir, tas gan nav tās nevisa. Jūs alu mazāk zerat? Vai kaut ko citu? Iespējams, mums nav tik labs augs. Varbūt, nezinu. Okay, nu, es neapgalvoju, bet... Principā tie, kas skatījās šeit hokeju, uz Liepāju obligāti, jā? Obligāti, tur ir brauk. Kods tev savienojums ir augs. Jāskatās ar darba grafikiem. Es jau labprāt, zin kā nevienmēr tiekās. Vēl jau ir interesantas, mēs jau visi zinām, kas notika ar Liepājas sastāvu, vai ne? Jā. Un tāpēc vien jau arī ir interesanti, ka viņi paspēja vienalga kaut kā sakomplektēt to sastāvu. Tās bija divas mājas. Jā, tās bija divas mājas. Es tam jūtāt insights iekšā kopumā ir, jā, tad... Es domāju, ka tu arī zini situāciju. Es zinu situāciju, jā. Bet nu, insights jums ir vēl lielāks nekā mani insights, es domāju, par ko man... Saka, saliedētāks sastāvs nekā jā. Pirms tam bija, jā? Nē, nē, saliedētāks, nē. Nē, tādā nozīmē, bet tas iedeva kaut kādu iedeva, papildus stimuliņu arī tiem čaļiem. Nu, pierādi, ļoti nokreņķējušies par to. Jo, nu, jā, nu sezonu ielikt, visi izdīt. Labi, pēdējais jautājums tagad rekoju Džekiju un nāk uz laukumu. Kāds rezultāts? Mēs uzvaram. Mēs uzvaram 4-3. Plāni ciemetīs. Sārunāts, labi. Paldies. Viss sapratām, viss sapratām. Un šis čals vispār tikai telefonos. Tāpēc pie viņiem interviju paņems, tu tāpēc ar viņu zaudēji, nu ko darīt? Tur intervijas vainīgs ir? Nē, nu kā savādāk, tu nezaprati to? Nē, es nezinu, nu, mūsu galvenais Rikārds, jo kādī, es nezinu viņu uzvārdu, bet viņš ir galvenais tehniks. Viņam uzvārds ir tehniks. Viņš ir tehniks. Tehniks. Un tāpēc arī viņš to visu scenāru jūstās. Tas jūs pareizi idejāt, kas atbraucāt. Jo mēs sestdien atbraucām, mēs padirsām. Tad es tur augšā sēdēju. Tagad tu aizgāji pie savējiem to. Nobūr. Visu nobūru, kā vajadzēja. Un Rikārds uzklēsīja finiši. Principā jūs bijāt tur nopelnījuši. Es man 5 minūtes. Ko, mēs gāt turpēc? Nē, mēs esam vienkārši. Jo,
roks, nesaprotu. Vilciens pēdējais atgriezt. Nē, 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 mēs ieram, ieram. Lēmā, gan es domāju, pāris stundās jau līdz rītiem, nezinu. Cīņas no rīta 6, 6, 6, 7. 2:40. Ar ratiem. Tā nelatās, tā var aiziet. Cik viņš paņēs? 5. Svetlānā viņam gājuši vakar. Līdz šodien bija viski iedzēst. Ā, nu tie roka kola. Jā, nu ko, tas bija vainīgi. Pagpag vēl ne? Ot, jā, tā. Pagaid. Tagad. Hai! Zemgale! Jep! Zemgalē! Tehnis arī vietā viņš iemācījies ar jaunu vārdu. Zemgalē! Dažādās formās, dažādos veidos. Liepājā! Zaudēsiet! Jā, bija arī tāda kombinācija, tur jaunākā paudze iedeva normāli liekšos. Bija fun. Un par tiem, kas saka, svarīgiem punktiem. Atmosfēra faina īstenībā. Halle bija maza, arēnā bet viss bija tāds klaustrofons. Daudz, kas ir jāmācās. Cenas mazākas. Paika labāka. Ar tiem stīkliem tātad jāgavāties tīklu nenormālu zemi. Un arī tas pakāpiens. Nu, un pakāpiens uz augšu. Nu, man liekas vispār nereāli, ka, piemēram, KHL-ā kaut kas tāds būtu, vai... Nē, labi, tas ir nedroši, Šitie džekari bija diezgan tuvu tam, lai atraukt. Mēs ar aliņiem karājamies pāri stiklam un, ko tur stūrī notiek? Tas jā, tas baigi droši vien nebija. Nē, ja būtu garāks stikls, arī kā būtu fāni. Nu, bet vispār, nu tā fīča kā tāda, nu, kad ir tā... ka ir maza hala, un kad nu, viss ir tā kompakt, un super, tā kā liekas, tu karājies pāri laukumā. Tas ir kruta cenas, nu kā tāds, piemēram, par biļetes. Tā ir ko? Nu, biļetes hokeja bija 5 eiro, aliņš bija 2,50, karstmaisīte bija 40 centi. Jā, 40 centi. 40 centi par karstmaisīte. 1 eiro maksāja grauziņu tādu tūtiņu. Un viņi bija tādi mīsti forši, tādi nebija tā, ka to lauž zobus vairāk. Jā, bija eļā pacepušies. Jā. Un vispār tas, ka tu tur var dabūt kotleti, tu var dabūt cīsiņus, tu var dabūt karbonādu. Tu mēs kāds nemaksā atbrauc, paēd normāli, neskaties hoķi. Fine. Principā, nu, tu paēst, padzert aliņu un pastīties hokeju, nu tā 13 līdz 15 eiro izjiet. Tas ir tas, ko es teicu. Arēnā Rīgai vai demokrātisku virtuvi. Tu aizēji ar sīkajiem vai ar ko vienkārši pasēdi. Tev nevajag to fancy pits pa piecīti, kas negaršo, kas drausmīgi pits. Tu vienkārši pasēdi. Kaut vai jārā telts vietī. Pasēdi, lēc aliņš, labu paiku un tad tevi skaties hoķi. Bet šito, man liekas, nevar tā īsti sakārtot. Es nespēju iedomāties, ka kaut kas tāds ar... Nu, un mūzika! Par mūziku? Kas bija mūzika? Orķestis! Visu sagaidot orķestis, tev iedot svētku sajūtu, riktīgi iedev. Un katrā pauzē Džiki Mauc un viņi kuri, nu davāja tagad ikka dziesmi, viņi bija tam hop. Un viņi līders vienmēr. Ka nospēlē. Augšā aliņš! Nākoties spēlē, visu augšā. Un visu kustību. Man liekas, ka iedeva riktīgi atmosfēru. Man liekas, ka Zemgale parūpējās, pa to būs forša atmosfēra. Lai mums ir ar ko salīdzināt? Nē, nav šurī. Bet divi ieteikumi. DJ'im ātrāk jānāk uz darbu. Likās, ka pirmais periods bija ar aizkovēšanos, jā. Un otrais, nu, es domāju, ka kāds no tiem sponsoriem, Mārtiņa Riepservis vai kas, jā, var nosponsorēt lielu televizoru, palaižiet OBS-u, kurā vienā ir LTV 7, ko var rādīt atkārtojums, un otrā tur kiskējums un vispārējo, un būtu izcilīgi. Bet es pieņem, ka tas ir tā kā, tas tiešām varētu būt dārgi, jo tas ir tas, kas man prasījās. Nu, tā kā skatoties hoķī... Tas nav dārgi, mēs to varētu izdarīt, ja mums iedot televizoru tur. Tur skaņi nevajag. Mēs šitādu kameru varam palaist, ko mēs tagad filmējam. Var būt, bet nu tas ir tiešām tas, ko prasījās. Nu bija kaut kā... Nekā jūs sazināties, cik tu cilvēks ir. Ā, un Zemgale? Gribējās redzēt apkārt. Zemgale, ja jums vajag dināmo formu, jauno dināmo formu. Tur bija daudz krēklu, tu prāstu, jā, mēs varam... Mēs varam noziedot. Jā, mēs diezgan daudz sakrēšies. Tumbas vajag labāk Zemgales hallē. Jā. Tumbas vajag labāks. Dažas dziesmas uzreiz neatpazītās. Ah, šito es zinu! Kur ir basi? Es nezinu, kur ir basi. Man baigi basi. Tā kā, tas ir detaļs.
Hoķis mazā halē vienmēr liekas ātrāks nekā viņš realitātē. Oh, pie ledus stāv viņš reāli liekas arī, ka deso cilvēki. Labi laukums, jā, viņš bija mazāks, bet mums ka feelings fine. Ja tu gribi izklēdēties vakarā, pavadīt vakaru īpaši tagad play-offs, un tie džeki reāli cīnās par čempionu titulu, par lielāko un smagāko, ne, smagākais kausas vispār pasaulē, kāds ir tieši hokeja Latvijas čempionātā. Cik viņš ir kilogramu? Pat 20? Mēs nezinu, bet smagākais par Gagarina kausas. Mums lielu mani ir vēl lielākie. Mums ir vēl lielāk. Nekā Stenlikās, nekā Gagarins, un mums ir Latvijas čempionātās. Nu, viņi ir reāli sitās, viņi ir gatavi kauties, viņi ir gatavi sīsties. Nu, ko tev vairāk vajag? Tu pasties, kur cilvēka emocijām nāk, uzkurinies un mauc tālāk. No, un vēl arī par to tuvību sajūtu man nenormāli patīk, tas, ka noraidīto soliņš. Jā! Nu, vienkārši, noraidīto soliņš ir, nu, ir tribīna, ir soliņš un tribīna tūri. Prīcībā tā, čalis noiet no ledus laukas, jau pabīties. Tu paēj malā un ļauj viņam apsēsties. Apmēram tāds. Un viņš jau reikšu tā nepatīk, un viņam var ieplēst ar aliņu. Tur baigi, viss ļoti kompakti, ļoti mīlīgi, mīlīgi. Un man vēl patīk tas, kad zišķiros savam epizodēm, mēs gājām. Nefilmēs šito. Mēs filmējām, mēs komentējām, ja mēs esam garāk. Tas jā, tas likās. Tas bija iespaidīgi. Tas bija interesants moments, jo tad, kad skatījās video atkārtojumu tiesnešu, mēs, protams, arī aizskrējām. Tur nebija rakstīts, ka tur nav rakstīts. Tas ir rakstīts tikai rezervēts. Kam? Tur ir raksts, tur vienkārši tur ir tā lapiņa rezervēts, un tā lapiņa stāv nevis uz krēslu. Nu, pasam, mēs te trīs reku šitiem te ir rezervēts, noliek priekšā, stūdu tu tur vari redzēt, tur cilvēks tā pāri. Skaties pāri! Nu, bet tiešā, man nāk ar alkoņiem šitā, evu, vācies projams, un tu rokas nepalē. Nu, bet apmēr, kas tas ir pats viesta? Bet tā rezervēts lapiņa bija tiešām šitik liela, un viņa bija viena. Bet jau redz, es viņai arī šitā, es stāvu blakus, un man saka, te nevar stāvēt tā. Kā es te nevaru stāvēt? Viņš pastās man. Un viss, un pats. Okay, kā tieši, kā tieši. Jā, tas bija tā interesanti. Bet mēs arī saprotam, bija ļoti labs risinājums. Tikšu mums darbā arī vairākiem datoriem tās plēvītes virsū. Nē, nu. Uzliec uz ekrānu pa 2 eiro plēvīt, tad neviens neredzēs, neviens pat nelīdīs skatīt. Neredzēs, nevarēs nofilmēt, tā kā mēs. Jā, jā. Tas, kas liek tev rociņu priekšā. Paldies, tu man iepriecināji. Neskaties, nu. Bet es, man liekas, Latvijas hokeja federācija, vai ne? Es nezinu. Nē, man liekas, tev ir vietējie statistiķi. Bet, nu, tu jau var norobšot to teritoriju. Tev vajag to vienu rindu, tu uzliec malā ķēdi vienā otrā pusē, un tu jau nevari iet tur. Nu, jā, bet tad teorētiski, ņemot vērā Zemgales tā kā halls, to specifiku viņai būtu aiztaisījuši. Mēs nevarētu tikt nekādīgi uz to vietu, kur mēs skatījām. Nu, mums būtu jāiet baigais gabals. Nu, kā, tev ir pirmā rinda sekretariāts, uzliec ķēdi vienai rindai, tev vēl... Jā, tur ir vajadzēja ķēdi, vienkārši uzliec ķēdi. Ķēdi, jo tu uzliec, jau tu patīri lapas, uzrakst rezervēts, es viņai uzpūšu virsū, un viņas tur vairs nav. Un viņas tur vairs nav. Jo VIP zonā bija ķēdi, un tur mēs neaizgājām. VIP zonā bija ķēdi. Mēs gribējām pie ārā tābulu tuvāk, tik mums nelaid. Mums nelaid, mēs vienkārši nemēģinājām. Mēs ķēdē nemēģinājām parkam pār. Pā, ne. Fani bija, tas bija izcili, Bet es sapratu, ka uz Jelgavas spēlēm Arts būs iepriekš, to bija pateicis, un tagad līdz te teka, plus minus šitā līdzīga mērā man nākas spēlēm. Nu, regulāri SP play-offs. Jā, jā, un tad jau atmosfēra ir faina. Atmosfēra bija faina, vēl tā, Aliņš tā tad patika tas, ka, par ko es ļoti sabijos, jau ierodoties ledus arēnā. Es ievēroju, ka ir tikai viena vieta, kur tirgu alu. Man likās, okay, labi, nu, tas radīs problēmas. Tas reāli radīs problēmas. Es par to patiešām satraucos. Bet tas tika atrisināts, spēlē sākoties, starp periodiem bija attaisīts vēl viens krāns, prom alus krāns. Teiks, vēl viens stends, kas bija pirmajā stāvā. Jā, vēl viens krāns palīdzēja. Jūs pasteicaties, es redzu, ka mums ir sarkana baterija. Jā, sarkana baterija. Okay. Un tur lēj uz priekšu, un periods iet uz beigā, viņi lēj, jo viņi zina, ka cilvēki nāks. Jā, tur cilvēki zina, ko dar, Nākamais mērķis, solim tops. Es liepā baignībās, tā. Masīts ar to cīt. Jā, aiziet kaut ko salīdzināšanā. Jā, vajag salīdzināt. Nepagūt, bet uz fināli mēs vienu aiziet. Nu, ja tur spēlē Liepā ar Olimpus, nezinu, vai mēs ejam. Tāpēc, ka piņķi tālāk, kā Jelgava tev ir.
Nu, Jelgava normāli ar vilcienu. Varēja iebrakt izkāpt cukuru fabrikā un malts taisni. Bet tikai viņš finālā bez aizlaidības. Vienā aizlaidības. Bet būs jāpatestē, man liekas, arī citu sporta veidu Latvijā. Jāpatestē. Jā. Jo žiūrējais bija demokrātiski forši, mēs atlaidām, bija feina un darba nedēļa sākās tā, kā tā jāsākās. Mēs izpildījām reāli Latvijas hokeja federācijas darbu. Jā. Mēs parādījām, kā tas ir. Mēs parādījām, kā tas ir. Tā kā izdērām 7 aliņas hokejā vai kā? Nē, vienkārši no, parādījām to, ka rīzniekiem īstenībā baigi labais hokejs nav tik tālu. Jā. Tu var aizvest. Jā. Sīkos visu un izbaudīt. Bet tās borta skaņas izbaudīt. Sajūtu, jūti tās sāpes. Bet, ja spēle sākās 19.40 un ir papildlaiks, tad uz pēdējo vilcienu atpakaļ ar Rīgu nevar paspēt. Tad jāmēr faniem, lai nav iespēja. Izlādējās tomēr. Izlādējās. Nu nekas. Viss bija. Čičing. Teicām, ka aizbraucam uz hokeju un aizbraucām uz hokeju. Jā. Tu solim topam ir jātic. Viss notiek. Trust the process. Trust the process. Viss top. Čau. Bet man viņākai tā bildi no LTV. Sāktīgi, mēs esam pārkanājušies pārāk. Īstumā tas ir rezumē par spēli. Ko tu vari izdarīt spēlē? Tu vari būt uz ledus laukumu, mēs esam bez formā. Spēlē! Spēlē! Tu esi spēlē, tieši tā. Latvijas hokejs, mīlam un cienam. Čau! Čau!